Šodien mums bija kārtējā iespēja iepazīstināt projekta dalībniekus ar vispārīgām prasībām attiecībā uz informāciju, kur ir jāsniedz pārtikas produktu marķējumā, iepakojumā, reklāmā un tā tālāk. Es iepazīstināju ar Eiropas padomes un parlamenta regulas 1169 2011. Gada prasībām. Šajā dokumentā ir sniegtas vispārīgās prasības attiecībā uz šo te informāciju, bet šis dokuments ir pietiekami liels, tur ir vairāki pielikumi, un tās ir obligātās prasības, kuras ir jāievēro tad, kad veido šo te gan marķējumu, iepakojumu, gan sniedzot informāciju internetā, gan arī reklāmā. Vēl es iepazīstināju ar dažām atsevišķām specifiskām prasībām, jo atkarībā no produkta grupas katram produktam individuāli vēl var tikt piemērots īpašās vai specifiskās prasības vai papildus prasības attiecībā uz informāciju, kuru ir jānorāda produktu marķējumā. At this moment, this is our third workshop. In comparison with the first one, it's kind of more smooth. From that perspective, so we got used to the technology, the space, and also the working flow. But the other problem is that not all the participants could attend this workshop because of the overall situation. But we are kind of connected well through the digital platform, so the communication is going quite well. Everyone is up to date, so we having discussion and working remotely. And I have assistants who are helping me with the cutting and choosing the papers and helping to make the packaging as a final product. I think we kind of are already used to this condition, so the working progress is going quite well in this sense. Mani sauc Ina Štāle, esmu no Tērvetes, no Augstkalnes pagasta. Darbojamies ar tomātaudzēšanu. Pārsvarā, bet nu pagājušo gadu nonācām līdz tam, ka to, ko mēs izaudzējam, vajadzētu arī to, kas paliek pār, nepārdodās, vajadzētu kaut kā pārstrādāt. Tā pagājušo gadu radās tomātu mērcītes, šogad nāca jauns produktiņš klāt nevārītās zaptītes, kuri vienkārši odziņas sablenderētas ar cukuru. Nu, un sakarā ar to, ka vajadzēja arī iepakojumiņu, kaut kā noformējumu tam visam, piekritu šim te projektiņam. Esmu ļoti apmierināta, pagājušo gadu piedalījāmies ābolsvētkos, kur pirmā mana iznākšana bija ar manām mērcītēm. Arī patīka to, kad iepazināmies arī ar Baltkrievu lietuviešu produktiņiem. Nu, bišķīt žēl, ka šogad tas tā mazliet ar šo te visu situāciju valstī tā. Mazliet nav vairs tik dinamiski, bet nu vienalga, nu pat esam izstrādājuši manu etiķetīti, noformējumu burciņai, vēl mazliet ir jāpiestrādā, bet nu projektiņš ļoti jauks, patīk. Mani sauc Kaspars Kūriņš, esmu lauksaimnieks, pārtikas, teiksim, iesācējis pārtikas jomā arī apmācībās, teikt arī praktiskajās. Radošā šis ir ļoti labs, jo rodās iespaidi, ko vispār var izdarīt. Protams, var būt vienkārši pliks produkts, bet var būt arī kaut kas vairāk. Un tas ir tas ieguvums, es teikšu tā.
I think it's very good possibilities that new companies who in this moment are working with new product development, they have very good ideas and they can try, they the expert, what the experts say about this whole processes. And I think it's very good that we can discuss about different design, we can discuss about information which is suitable or maybe it's very important for new product going in market side. And I think I can see a lot of differences, possibilities, and I think it's very good and hard job what was doing in here in this project time. I think it will be very nice for them. Меня зовут Анастасия Хабрю. У нас семейная пастика. Мы занимаемся производством меда, пчелопродуктов, делаем крем меда, делаем различные подарочные наборы, сувениры. В рамках этого проекта мы заработали, так скажем, свой этикет. То есть у нас уже что-то было сделано. Вот мы сделали, дополнили. И сделали вот такую интересную коробочку для подарочного набора для трех банок с медом. Что хотелось бы сказать, конечно, очень осложнило работу именно онлайн-формат. Было очень интересно прослушать теоретическую часть. И даже я бы, если честно, наоборот, теоретическую часть в начале, то есть даже где-то за месяц пустила бы, да, чтобы все хорошенько обдумать потом, что делать все-таки с упаковкой, потому что у меня возникло еще несколько идей, как можно улучшить упаковку своей продукции. То есть очень много именно полезной информации и практической в том числе было вот на презентациях, которые мы прослушали вчера и позавчера. Вот, спасибо за это. Хотя, конечно, некоторая информация больше касалась Евросоюза, но ну, каких-то правил, применяемых в Евросоюзе. Но к нам это тоже применимо, я так считаю. Вот. Были очень хорошо презентации составлены, много такой информации наглядной. Вот, спасибо за это. Ну и, конечно, за работу. Вот, Лоргу большое спасибо. Нам иногда сложно было друг друга понять, но мы старались. Вот. Ну и результат, мне кажется, хороший. Мое имя Сигита Скатова. Мы занимаемся улитками уже 10 год. И в этом году начали переработать и делать продукты. Всегда делали сами все, а сейчас мы получили профессиональную помощь. Проект был интересный, много информации мы немножко знали, но еще побольше узнали. Это очень спасибо всем.